Labdien, NRATV skatītāji! Šodien Bārā Koko Loko ar mani tiekas Eirovīzijas dziesmu izpildītājs Ivo Grīsniņš-Grīslis. Ivo, par ko ir dziesma? Par ko ir dziesma? Jā, mūžīgais jautājums, par ko ir dziesma. Tā grūti pateikt, par ko viņa ir. Es zinu, ko viņa vēstīja. Viņa vēstīja par to, ka cilvēki ir gatavi uz visu dēļ kaut kādām lietām, kas viņiem ir svarīgi. Šajā gadījumā mana dziesma ir ļoti tieši par to, ka cilvēki dara visu. Un es saku visu, ietverot pilnīgi visu. Ir lietām, kas viņiem ir svarīgi. Tā nav varbūt tikai mīlestība, kas dažiem tā šķiet uzreiz pirmoreiz izdzirdot dziesmu. Brīžiem tā ir tā pati mūzika, tā ir tā pati kaut kāda sirdslieta un ļoti daudz kas. Viss, kas ir svarīgs. Dziesma ir angļu valodā. Jā. Kāpēc ne latviešu? Man jau liekas, ka manam dziesmas autoram Ingaram tā valoda, vismaz dziesmu rakstīšana vairāk un labāk raisās angliski. Tā ka noteikti arī tas, ka tā ir Eirovīzija, un tomēr mums kaut kur jāiet pasaulē tālāk. Tas nozīmē, ka tur noteikti mūs labāk sapratīs šajā valodā. Es paskatījos cauri visus izpildītājus. Viena meitene tikai dzied latviešu valodā. Tas ir drosmīgi. Tas ir tas jautājums, vai tomēr, labi, angļu valodā mūs visi sapratīs, bet vai tomēr mēs braucam no Latvijas? Vai tas nebūtu tikai bišķiņ interesantāk, mēs dziedam latviski? Es domāju, ka tas būtu interesanti latviski, bet tad tam būtu jābūt tādam gabalam dziesmai ar kaut nedaudz kādam etnisku pieskaņu vai kaut ko no folka veidīga vai no kaut kas nedaudz no tautas mūzikas, jo ja tā ir tāda pati poproka dziesma tikai latviešu valodā, tad tam nav nozīmes. Tad tam būtu jābūt kaut kam autentiski latviskam, vismaz mūzikas skanējumā, un tikai tad tas varētu iet kopā ar latviešu valodu. Vai tu esi domājis arī par šovu? Kā tas varētu izskatīties? Jā, es esmu domājis, bet es noteikti nebūšu pirmais, kurš šo lietu paturēs noslēpumā, un lai tas paliek priekš pusfināliem un cerams arī priekš fināla. Jo ar iepriekš pārstāvjiem, ar kuriem es runāju, viņi tā kā uzskata, ka dziesmai ir jābūt galvenajai, viņi uz šovu nespiedīs. Tev būs šovs un dziesma. Es teiktu, ka mēs atliksim diezgan lielu akcentu uz dziesmu un tad jau pakārtosim visas pārējās lietas, jo es tomēr arī pievienošos laikam lielākam vairākumam, kas uzskata, ka tomēr dziesma ir svarīgākais un tas, kas jāliek ir pa priekšu visiem pārējām izdarībām. Ja pavērtējot, paskatoties Eirovīziju arī pagājušajā gadā, šovi ir grandiozi, bieži vien aizēnojot dziesmu. Un iespējams, ka balsotāji arī, kas paliek atmiņā daļa tā šova. Nē, es piekrītu, ka kaut kādai daļai artistiskuma priekšsumā jābūt, jo arī spilgti pierādās Lorīna uzvarētāja dziesmas šovs, kas patiesībā nekāds izcilais un grandiozais šovs nav, bet viņā bija kaut kāda odziņa un kaut kas tāds pavisam minimalistisks, kas paķēra. Bija arī ļoti daudz visādas trakas briesmas, kas tiešām aizēnoja dziesmu, un no dziesmas tu neatceries neko, tikai atceries to, ka divi jampampiņi lēkāja pa skatuvi. Tev ir bijusi jau iepriekš pieredze ar Eirovīziju? Jā, diezgan. Tu esi gan iesūtījis dziesmas, vai tu arī kaut kur es neesmu sekojis līdzi? Pastāsti to savu pieredzi. Man jau tā nērts. Gan arī stāstīt par to savu pieredzi. Patiesībā es nezinu vairs nevienu, kurš būtu Eirovīzijā piedalījies tik bieži kā es, jo šis, manuprāt, ir jau 6. gads. 2 gadus piedalījies pats ar savām dziesmām, ar sevis gan komponēto, gan mūziku, gan vārdiem un tekstu. Un tad jau mēs sastapāmies ar Ingaru Viļumu, ļoti lielisku dziesmu autoru, un arī tekstus ļoti labus viņš raksta. Un tad tā sadarbība turpinājās ar viņu, un tad, tā šie 6 gadi ir jau startēti šajā pasākumā. Un par šiem 6 gadiem tu krāji kaut kādu informāciju sevī, lai tā, ka būtu labāks nākamgad? Piemēram, ja tu arī nākamgad vēl piedalīsies, ir tā, ka krājās kaut kādu pieredzīti un to tu arī lietā? Vai tu mēģini būt oriģināls katru reizi un kaut ko pilnīgi savu? Nē, pieredze krājās, bet
Es katrā gadījumā nedarītu kaut kādas lietas tikai tāpēc, ka tas nestu uzvaru. Piemēram, es netaisītu kaut kādu šovu ar dejotājām miljonus un krāšņiem, kaut kādiem tur uzpūstiem pušķiem, tikai tāpēc, lai uzvarētu. Es to daru tāpēc, ka man patīk mūzika, man patīk dziedāt, man patīk būt uz skatuves. Tikai to bagātību un to pieredzes krāju, tas, kas ir saistībā ar Eirovīziju. Vai tu esi noklausījies arī pārējo konkursām dziesmas? Es noklausījos kaut kādu daļu dziesmu cilvēkiem, kurus pazīstu, ar kuriem man ir sanācis kopā gan pabūt, gan draudzēties, gan strādāt. Jā, es esmu dzirdējis kaut ko šo un to, bet visu noteikti, ka nē. Un kāda ir iespēja spēcīgi? Šogad būsim topā? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka vismaz pirmais pusfināls, kurā esmu arī es domāju, ka būs diezgan spēcīga konkurence. Tur ir gan starp džekiem ļoti, ļoti labas dziesmas, gan meitiņu starpā īpaši tur būs cīnīšanās nepajokami. Runājot par Eirovīziju pasaulē, no iepriekšējiem uzvarētājiem, vai tu kādu atceries? Vai? No uzvarētājiem? Tā grūti teikt. Parasti jau viņi ir tikpat gaistoši kā viss šis pasākums. Katrs gads ir uzvarētāja zīmē, un tad jau nāk nākošais, un ko tu pa to gadu paspēj izdarīt, tas uzvarētājs, tas arī paliek atmiņā. Šobrīd visu gadu dzīvo laikam Lorīna zīmē, un es pat godīgi nezinu, kas neatceros, kas pagājušajā gadā uzvarēja. Vēl es atceros to trako meiteni no Ukrainas, laikam, Wild Dancing, un vēl es atceros neko. Pieredze Eirovīzijā, dažādos citos pasākumos, kā ir ar stresu? Viņš pazūd ar laiku vai vēl aizvien ir? Nē, viņš nekur nepazūd. Viņš ir vēl joprojām, bet viņš kaut kā tāds savāktāks ar vienu ar laiku paliek. Tomēr pirms katras uzstāšanās ir tāda mazā mandrāža, mazais uztraukums, kā tad būs. Īpaši tur ir liela zāle, kameras, skatītāji un tā tālāk. Ir, protams, uzstāšanās, kas ir kaut kāds iknedēļas uzstāšanās, kas man arī pēdējā laikā diezgan bieži ir. Tajās gan tas stress ir daudz mazāks un to pat vairs nevar saukt par stresu, tā ir tāda uztraukums neliels. Bet viņš nav nekur pazudis, viņš vēl joprojām ir, un man liekas, ka tas stress ir tas bīdītājs, kustinātājs, tas, kas ļauj tev pēc tam atvērties uz skatuves. Un es domāju, ka bez viņa neiztikt nekādīgi. Un pirms izejot uz skatuves, tu noskaiti kaut ko savācies, un vai tu tā baigi? Nē. Es parasti man nav nekāda tāda baigie rituāli. Vienīgais, kas man patīk pirms tādām nopietnām uzstāšanām, pilnīgi to dienu, kurā ir tas viss lielais pasākums, to tādu pilnīgi relaksētu, brīvi, ka man ne par ko nav jādomā, nekas nav jādara. Tā man patīk labāk. Tad arī tas rezultāts parasti ir. Runājot par balsi, mēs jau ar iepriekšējiem dalībniekiem runājam, ka laiks, kurā notiek šī atlase, ir nepateicīgs. Tas ir janvārs, februārs, ārā sniega rausts. Kā ir ar balsi, slimībām? Viss ir ok? Jā, man tā balss ir diezgan uztrenēta tādiem skarbiem apstākļiem, jo arī ikdienā es dziedu pa 3-4 stundām. Tās manas uzstāšanās reizes ir, un tajā laikā es jau kaut kā esmu norūdījies pietiekami daudz. Un ir bijuši arī pasākumi, kuros esmu diezgan sliktā veselības stāvoklī uzstājies, bet tur arī kaut kā vienmēr balss man tā nekad tā īsti nav pievīlusi tā līdz galam. Un cerēsim, ka tas tā arī būs šorīt. Jā, cerēsim. Labi, liels paldies tev, Ivo. Visu labu.